Siltās sezonas iestāšanās un vairāku ar COVID-19 izplatīšanos saistītu ierobežojumu mīkstināšana mudina daudzas pilsētas iedzīvotājus doties atpūsties svaigā gaisā. Tomēr ne visi seko līdzi ministru kabineta aktuālajām prasībām, kas nosaka, ka ārpus telpām drīkst pulcēties ne vairāk kā 10 cilvēki no ne vairāk kā 2 mājsaimniecībām. Pašvaldības teritorijā šo noteikumu ievērošanu uzrauga pašvaldības policija, kas regulāri patrulē cilvēku pulcēšanās vietas. Īpaša uzmanība tiek pievērsta gan veikaliem un tirdzniecībām, centriem, gan brīvā dabā ierīkotām atpūtas vietām un bērnu rotuļu laukumiem mikrorajonos. Kopumā Daugavpilī komunālās saimniecības pārvalde ir ierīkojusi 19 atpūtas vietas, galvenokārt pie ūdenstilpēm, kur var rīkot pikniku un izmantot ārā grilus. Tās kļūst sevišķi populāras brīvdienās, kad pašvaldības policija veic pastiprinātu uzraudzību. Turklāt speciālisti atgādina, ka arī atpūta mežā var būt tikpat interesanta un patīkama. Latvija ir viena no nedaudzām valstīm, kur mežā, izņemot privātīpašumā esošās teritorijas, atļauts nevien brīvi pārvietoties, bet arī kurināt ugunskurus un nakšņot. Protams, to darot pēc sevis ir jāsakop un jāievēro ugunsdrošības noteikumi. Pilsētā uzmanība tiek pievērsta arī bērnu laukumiem, kur nereti pulcējas daudz bērnu. Pašvaldības policija lūdz vecākus būt apzinīgiem un izvērtēt bērnu daudzumu pirms ļaut savam bērnam apmeklēt rotaļu laukumu. Nedrīkst aizmirst arī par dezinfekcijas līdzekļu izmantošanu pēc šādu vietu apmeklēšanas. Par aktuālo prasību neievērošanu, kas attiecas gan uz cilvēku pulcēšanos, gan tirdzniecību un pakalpojumu sniegšanu, ir paredzēts naudas sods 10 līdz 2000 eiro apmērā fiziskām personām un 140 līdz 5000 eiro apmērā juridiskām personām. Tomēr kārtībsargu galvenais uzdevums šādos gadījumos ir nevis sodīt, bet novērst pārkāpumus. Tāpēc visbiežāk tiek veiktas skaidrojošas pārrunas, un tikai rupju pārkāpumu gadījumos tiek piespriesti reāli naudas sodi. Iestājoties siltākam laikam, ja liela uzmanība tiek pievērsta pulcēšanās ierobežojumiem, gan bērnu laukumos, gan atpūtas vietās. Policijai galvenais uzdevums ir cilvēkus brīdināt par ierobežojumu ievērošanu, bet sodīt personas, tas ir galējā situācijā, kad cilvēki vairāk pārkāp dotos ierobežojumus. Pilsētas doma lūdz pilsētas iedzīvotājus ņemt vērā to, ka šobrīd no katra atsevišķa iedzīvotāja ir atkarīgs tas, kādi ierobežojumi būs spēkā tuvākajos pavasara un vasaras mēnešos. Pašvaldība cer, ka vairs nenāksies ieviest tādus stingrus ierobežojumus atpūtē privā dabā, kādi bija spēkā pagājušā gada pavasarī. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.